cilvēki prasa, kāpēc varēja būt biežāk jaunu video, bet es neko nevaru, jo, var jau, bet nevaru, tad es nāk laiks, jo es tagad strādāju visu laiku pie kupolmājas, un tagad es jau 3. dienu vedu piekabi. Un šoreiz piekabē ir pilns ar paletēm. Es pastāstīšu, kā es paletes dabūju. Man bija doma nopirkt divriteni uzdāvināt. Un tad vienkārši pastījās sludinājumā. Principā Linda pastījās atrada sludinājumā divriteni priekš sīkajiem. Es vai, labi, aizbrauks pakaļ divriteni. Vienkārši random pirmais sludinājums, es skatos, jā, der. Bet dienas sākumā ir pēc salarijām smaršu. Tas nozīmē, ka mēs salarijām runāsim arī. Bet dienas sākumā es biju laukos un ļauju mašīnu veic remontu un es tā varētu pa ceļam uz Lielvārdi paletes kaut kur pa ceļam paņemt, nopirkt. Un tā doma ar paletēm ir uztaisīt dārza mēbeles. Tādu vienkārši atsevišķu dizainu. Un es tagad braucu pēc tām, man radās bilde, kad braucu uz to Lielvārdi. Pa ceļam ceļa malā būs paletes reklāma, vienkārši uzvanīs, es tādu labi braucu. Un es ieraugu to bildā, kur ir tā bilde, un es zvanu, bet tur 4 eiro vienu paletu. Man piekabēja kāds 40, un ielikt zvanu, boja dārgi. 160 dēļīgi par tām paletēm. Bet, tas beidzās. Es nepaņēmu viņas, protams, un tad es to divriteni, Rīgā, kad bija divriteni, skatamies. Un par to divriteni, aizbraucu tā divriteni, protams, ar piekapu, visu laiku piekapu man līdzi astēja. Un viņš tur, iebrauc teritoriju, viņš tā, reku paletes. Reku divritens, es tā skatos, bet reku paletes. Un es tā saku, tu viņus pārdod, viņš tā, es viņas dedzinu krāsnī. Viņš tāds krieviņš recīgs. Es tā saku, pagad, es nopirkšu. Viņš tā, pat cik, viņš tā, pa 1 eiro ņem. Un tad viņš par riteni nolaid cenu, un tad vēl paletes pildu piekrāvu. Graži sanāca vienā braucienā 2 zaķi. Un tā pagāja tās pēdējās 2 dienas, 3, vedot dēļus, vedot paletes, vedot vēl no depiņa, vedot vēl kaut ko tur. Un īstamā man rīt Rīgā vēl depiņā jāizskrien, man tur bija saraksts, kas man bija jānopērk priekš nometnes. Netīrs pļāviens. Cementa maisa vēl būs vajadzīga. Tā, kas attiecās uz upu. Tas pēdējais, kur tas četnīgs bija, kur tas Enrico zupu nosauca. Man tas pat pārsteidz, Lindai teica, viņa teica Enrico un zupas recepti, tas varētu būt interesanti. Tā, man liekas, man būs jābrauc par labu. Nē, taisni. Bija arī interesanti. Un tāpat bagažniekā ir selerija. Jā, bagažniekā aizmugurē šādu viņi izstās. Ēst viņu arī var, es viņu pagaršoju, bet kas man pašam visvairāk fascinē bija tas, ka es nekad dzīvē nezināju, ka šāds auglis eksistē. Tad, kad tev černlingā tādu rāda šitādu, bet tur tie simboli bija mize tā kā ingveram, īstās mize tā kā ingveram. Bet viņš pat smaržo un uzreiz galvā dodiens ir. Zaku, tas ir enerģijas pastiprinātājs, Bet tad, kad černlingā to rāda, un manā vārdu krājumā nav info, kas tāds ir, tad tie čuvaki tādi, šeit nav vārdu krājums, kas var jums palīdzēt kaut ko pateikt, jums tagad pašiem jāmin, kas tas ir. Un tad tā kā bilde rādās, tā kā man ir kā rāda viņu. Mize tā kā ingveram. Mize tā kā ingveram, man diemžēl nav ar ko pārgriezt viņas pusēm, bet Rīgā, es Lindai saku, skaits, mize tā kā ingveram ir balta iekšiene, un tu pārgriezīsi pa taisnos centru. Pārgriezīsi pa taisno centru uz pusēm, būs tukša vidiena iekšā. Pārgriežu centru pa taisnos pusēm, un tur nebija tā tukšā vidiena iekšā. Bet daudziem ir tā tukšā vidiena iekšā. Es bildēs internetā redzēju, ka daudziem ir tas tukšums iekšā. Bet viss tāpat, viss sakrīt iekšā. Iekšā ir tāda mīksta, tāda poreņa, tieši tā kā bildēs rādījās. Un es domāju, baigi interesanti, kā tas černlings ir kaut ko tu nezini. Un tad man tāds reiz tāds bišķiņ satraukums vai šaubas vai vienalga kas, bet
pirms tam ir bijis tā, ka tur gadskaidrus, vārdus, tur notikumus, tur viss tur parāda, tas viss sakrīt, tu pēc tam to pārbaudi un jā, ok, viss sakrīt. Bet tad ir tā zupu, un tad tas pirmais, kas viņam taisīja, bija Vasilijs. Es pat īsti nezināju, kur tādu sakni dabūt. Un viņš teica, jā, ka riktīgi visu virmot sāk. Un tad es tā plāc, jāpamēģina arī. Un tas tiešām man viss tā ir. Bet es nezinu, vai efekts visiem vienāds būs, bet es domāju, ka efekts visiem noteikti jābūt kaut kāds. Tā, es vispār neesmu. Un kas ar mani vakarā notika, bija tā, kad latviešu filmu. Tā, pirmkārt, kāds man tas tests beidzās. Principā es par šo video taisīšu, kā es viņu taisīju, bet principā, kā tas tests man beidzās, mēs viņu ātri uztaisījām. Čili piparus nevajag likt klāt, viņi tā jau asa sanāk, ja likt ir ļoti maz. Kādā ziņā pielikt čili piparu klāt. Un viņi ilgstoši vāroties, vai visi čili pipari arī uzsūcās, un tā zupa bija baigā asa. Un kuņģis tā viegli pretī viņi neņēma, jo es biju tukšā dušā. Tātad bez čili pipariem jātaisa, vai arī ļoti minimāli. No smaržas vien jau dolbens bija, un gals augšs uzreiz virmot sāk. Principā es domāju, ja es brauktu un maisiņu visu laiku ošņātu, es aizpeldētu jau, kaut kā tagad jau vieglas peldējiens ir no tos smaržas vien, mašinā bišķiņ smaržot. Bet, tā, kas gribēju stāstīt? Nu jā. Un tad vieglums, drīzāk tā, fiziski sajūtās ir smagums, to galva klanās un tamlīdzīgi. Bet tīri tehniski tas ir vieglums, jo to ķermenis atslābinās. Un tad ir tā ķermeņa atslābināšanās, viņš sāk klanīties, un principā viņš paliek smags, bet viņš paliek viegls. Viņš sāk klanīties, un virmojiens aiziet pa visu ķermeņu. Granulu palektas. Un virmojiens aiziet pa visu ķermeni. Tā kā enerģija pastiprinās, kur viņi sāk skriet un tamlīdzīgi, es domāju, bāc, es šito varu dabūt tikai dziļās meditācijās. Tāpat uz vienu sēžoties vēl nevar tādā būt gatavu. Un tad uzreiz es nesauc projām atkal jāvadā, visādas ir tur priekš nometas, jāgatavojas un tamlīdzīgi. Un tad vakarā bija nākošais bonus, es apguļos, vienu ieelpu, vienu izelpu, un es jau esmu pilnīgi enerģijas dozā iekšā, bija sāk uzreiz virmojas, kad tas efekts ir ilgstoši. Un tad, kas bija pēkšņi šitiem un trešā acis vaļā. Un es redzu vienkārši, es pastaigājos ar 2 suņiem, un es uz to vienu sunīti iestos. Un viņš tāds plušķīts. Un es skatos, cik mīļš sunīts. Un kādā ziņā tas, ka tas apzināti bija, pilnībā apzināti. Un es skatos, cik mīļš sunīts. Un tāda, es pilnībā vēroju kaut ko caur trešo aci. Tāda sajūta, ka tu sapni vēro, bet es caur trešo aci redzu tāds tunels. Es apvoju, kāds plušķīts. Jā, un tā kā es to baigi ilgi vēroju, tā bilde, protams, nepazūda. Un es skatos un vēl tuvāk, un tad es tā pamostos, pēc tam brīdži pamodos, vēl kur es biju, un pum atpakaļ esi. Un tad tā, nāktas, tu viss tukšs jau ir, un tā baigi krutā sajūta bija. Nu jā, tas ir pagaidām. Es nepaspēju viņu izmēģināt meditācijā, es nepaspēju viņu atslābināties, iedzināt, jo visu dienu man sanāca skriešanā. Bet enerģijas pastiprinās, bet es nesaprotu. Man nesnāca notestēt, lai varētu dot kaut apstiprinājumu, bet es nepaspēju saprast, vai viņš palielina enerģisko jūtīgumu, vai pašu iekšē enerģiju palielina. Un līdz ar to es nevarēju saprast, jo, ja tev palielina iekšē enerģiju, tu vari auru izplest, tu vari daudz ko izdarīt, tu vari enerģiju aizsūtīt, bet ja tev palielina jūtīgumu, tad tu paliec jūtīgāks, sensitīvāks un vieglāk uztvert savas enerģiju. Tā kā es īsti nesaprotu, kas tur īsti iedarbojās. Bet, tajā čanelī gan rīkojot, tu stāstīja vairāk, bet es tā īsti neatceros, mums vēl nebija ieraksti. Tā kā tā, ar to es nodarbojos. Tā kā es visu būšu nometnē sabūvējis, tad arī video būs vairāk. Pagaidām ir chills.